Šodien ik katrā Latvijas pilsētā un novadā notiek dažādi lieldienu pasākumi, bet pats vērienīgākais, kā jau ierasts, etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā. Uz to devās arī Ģirds Zvirbulis. Tiem rīdziniekiem, kuri nepaguva jau vakar aizbraukt uz laukiem, šodien došanās Vidzemes virzienā varētu būt apgrūtināta, jo brīvdabas muzejā notiekošo svinību dēļ uz šosejas veidojas pamatīgs sastrēgums. Kā izstās pēc kopīgas lieldienas svinēšanas, esam pamatīgi noilgojušies. Rinda uz brīvdabas muzeju sākas jau pie Juglas. Pieredzējušākie muzeja apmeklētāji labi zina. Uz šādiem pasākumiem labāk doties nevis ar auto, bet gan ar velosipēdu. Mēs gribam noteikti apskatīt dejotājus un dziedātājus, jo mums ir maskas dejo. Un vispār pabūt brīvā dabā. Reizē ar lieldienu pasākumu brīvdabas muzejā apskatām arī liturģisko tekstīlu izstādi. Muzeja pārstāvis skaidro, tiem cieša saistība ar lieldienām. Viss jaunais lauku zemnieku sētā ienāca caur mūžu vai caur baznīcu. Viņi noskatījās, kā tas tekstīlis ir garīdzniekam un vēl visas pārējās tekstīlis, kādas ir baznīcā. Un tad viņi skatījās, kā viņas ir gatavots un mēģināja apgūt šos rokdarbus. Un ar laiku tas ieviesās arī sadzīvē. Šie krustdūriens, spodudūriens, ķēždūriens, aplikācijas, saimniekmeitas arī šos rokdarba veids izmantoja savu tērpu un savu ģimenes locekļu tērpu gatavošanā. Lieldienas brīvdabas muzejā tāpat kā pie senčiem pirms pārsimts gadiem. No rīta dievkalpojums baznīcā, pēc tam olu vārīšana un ripināšana, danči, šūpošanās un citas pagāniskas jautrības. Ja kāds to nemāk, te pat uz vietas var iemācīties. Mācam cilvēkiem krāsot lieldienu olas, kā to darījuši mūsu senči. Ar dabas materiāliem izmantojam sīpolu, mīzas, putrājumus, grūbas, saliekam, satinam ar pļavas lapiņām un krāsojam. Ko jūs tur salikāt iekšā? Kas mums tur ir? Putrājumi un zāle. Un? Zāle. Zālīte, putrājumi, sīpolu, mīzas. Nu, pats galvenais ola. Latviešu lieldienu tradīcijas un jautrības izbauda arī Ukraiņi. Tas uz brīdi ļauj aizmirst kāda šausmas. Mums ļoti patīk šis pasākums. Tas dod cerību, ka viss būs labi. Esam joprojām satrauktas par to, kas notiek mūsu valstī, bet ceram, ka arī pie mums drīzumā būs tikpat labi. Un šis laikam ir lieldienu satraucošākais brīdis. Vai tik rūpīgi lolotā ola būs izdevusies kā iecerēts? Nu kā ir? Sanāca, kā plānojāt? Jā, sanāca. Sanāca pat labāk. Valodas šeit, kā jau daudz nacionālajā Rīgā, skan dažādas, bet smiekli un smaidi ir vienādi tajās visās. Priecīgs lieldienas! Ģirds Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.